Sveiks, Vilmār! Mums vienmēr sākums sanāk viedās. Čau, čau! Nu, ko saulēna diena, labs garstāvoklis, pa ko stāsts? Garstāvoklis foršs un saulēna diena arī pavasaris nāk. Nu, šoreiz es parādīšu iktīgu ņammu. Mercedes E200. Šis auto ir īpašs ar to stāties priekšā. Viņa ir 2003. Gada mašīna, bet viņai ir tikai 19250 km spidometri. Kā to var dabūt gatavu? Atkal noteikti būs komentāros zākāšanās, ka Vācija, pensionāri un stāvējs. Ziniet, tā tiešām šoreiz ir patiesība. Tas, ko es meklēju, tas atrod. Šis automobilis kādam nolūkam tika pirkts, jūs tūlīt tās redzēsiet. Tā nav investīciju mašīna, tas nav youngtimers, kas augs briesmīgi ātri cenā. Bet ko es jūs varu droši pateikt, ka šie mašīnai cena nekritīsiet, ja jūs viņai saglabāsiet šo stāvokli. Nāc, kā piekšā. Te mums ir viss sagatavots. Kādi tepiķīši klausies. Jā, klausies, mums vācieks ir piemānījis. Mums nav 19250, mums ir 19232 km. Tas ir 7 km vairāk nekā tika solīts. Vecie tehnisko apskašu protokoli, visas mašīnas dzīves garumā. 16. Gads, 14. Gads, 12. Gads. Šie papīri pierāda šīs mašīnas izcelsmi. Vācu brīvs. COC sertifikāts, ja gadījumā mašīna atkal iet atpakaļ uz ārzemēm. Tāds ir mūsu saimnieka nodoms. Nu, redziet, te, lai sakārtot visus pārējus, tik atkal nomainīt ceļus. Nevis tāpēc, ka viņas ir nobrauktas, bet tāpēc, ka termiņš ir beidzies. Mums ceļu jāmaina reizi gadā. Tā saka visi mūsu dīleri. Jā. Nu, ārzemēs tas ir drusku savādāk, ārzemēs viņu maina eļu reizi divos gados. Nu, tīrāks video un vispārējais, bet nu, katram ir savas iemesas un principā darījums ir taisīts pie 19223 km. Jā. Kilometru skaits šai mašīnai ir patiesi. Vienmēr pērkot automobili, arī kaut vai Latvijā, ir jāpiegriež vērība mašīnas izcelsmē un mašīnas vēsturē. Nav noslēpums arī Latvijā var nopirkt labas foršas mašīnas. Nepavēlot, mēs viņus pārdodam veiksmīgi uz ārzemēm apakaļ. Ir daudzi, kas netic, ka tiešām Latvijas mašīna var pārdot. Jā, droši, ja mums ir kolektīva manta, dodēt mēs viņu pabīdīsim prom un pacelsim uz paplātes un varbūt atradīsim kādu pircēju tur tālumā. Šis ir tas pats gadījums, kad svarīgi ir pierādīt, ka tiešām šī izcelsme un šie stāvokļi ir atbilstoši naudai, ko mēs esam samaksājuši par viņu. Nu, un šī gadījumā es domāju, ka mēs arī norganizēsim mašīnas apskatīšanu no apakšas. Papīri mašīnai pats galvenais. Zelta šampaniešu krāsa. Jā. Es nezinu, kurai firmai šī krāsa sauc Melange Metallic, vai tas bija Mercedes, vai tas bija Audi rūpnītāji. Brizgi šampansko saucās. Jā, jā, jā. Nu, bet paskatieties, mēs esam atvērjuši haubi. Jūs ziniet, es zinu, ka viņa arī tāda, kā mēs tagad redzam motoru telpu, tāda viņa arī izskatās no apakšas. Bet to mēs gribam aizbraukt pārliecināties. Nu lūk, te tas cilvēks, kur mēs redzējām rēķinu, kur viņš bija gatavojies tehniskajai apskatē, viņš ir nomainījis arī jaunu kondicionieru šķidrumu un pārbaudījis visu iekārtu. Te mums ir tajā pašā laikā zīmoziņš, ka tajā pašā datumā ir ievainīta jauna eļļa 5V40. Es prasīju, kur šis automobils ir saglabājis tādus kilometrus. Pārdevējs, kas nav īpašnieks, teica, kad saimnieks ir pensionārs gados, kurš diemžēl šos nav šinī saulē. Tas ir 2003. Gada mašīna ar šitādu te tīru jaunu dzinēju. Vispār tādu sajūtu, ka viņa tikko no salona vispār. Ko mēs te redzam? Mēs redzam mašīnai apakšu kā jaunai. Nu, jūs paši redzat visas skrūvītes, paskatieties, tās nav nekad skrūvētas vaļā. Nu, pat dubļu nav nekāda, tāpat arī nevar nomazgāt, pat piekatīsiet. Bet, ko mēs redzam, ka mums nav apakšā pana ne ātrumkārbas aizsargas, ne pana zem dzinēja. Visticamāk, reku mums ir skrūvju vietas, kur viņi ir atradusies. Bet izmēr, ka tas stāsts ir tāds, ka viņi ir mainot eļu nolikta maliņā un aizmirsta pielikt apakaļ. Es tikko sazināju vācieti. Tiešām, tā kā jauns.
Paskatīt, te pat ir uzlībīta ar detaļas kodu uz papīra formas. Nu, man izskatās, ka viņš pat slapjumiem pat nav braucis, kā teikt. Jo tādā stāvoklī viņu saglabāt. Nu, bet neviens taču atkal neticēs. Nu, tā redzēsim tos komentārus apakšā. Mums atkal aplies kā parasti, bet mēs nedzēšam neko ārā. Mēs mēģināsim atspēkot. Tur nav ko atspēkot. Paldies uz atspērēm. Jā. Viss ir redzams. Nu, pirmie iespēdi. Nu, pirmā iespēja bija ļoti labi, jo te jau var redzēt pēc izpūtēja trūbas, kad pirmā paziņa, ka mašīnē nav liels noskrienis, es esmu vēlāk saprats, gaiša truba, viņa nav vēl nodezina, palikusi tumša ar temperatūru ilgstoši, var redzēt, tas ir pirmais, kas norāda, ka noskrienis man visām, kurām ir bijis tā pirmā paziņa, kur reiz nesmēs uz lampām un kaut ko citu, bet tas ir pats tāds. 100%. Es, protams, nav mainīts speciālus pārdās un izpirkties, bet tas būtu maz ticams. Tas būtu maz ticams, ka kāds to darītu. Tā ja nebūtu aizmirsuši arī pannas pieskrūvējuši. Tad arī pannas būtu pieskrūvējuši, jā, lai neliec acīs. Mēs skatāmies tās pannas, kāpēc varētu nebūt, tāpēc, ka Vācijas noteikti, lai samazinātu uz nodokļus, mēģināja dabūt Euro 4 un vienkārši ir ielikt šito filtru, kā viņš pareizi saucās. No, katalizātoru kaut kāds paklubinājums, jā, kas visiem viņam tur ir visi papīri apstiprināja, ka viņš certificēts ir. Un te varbūt ir izmainījies leņas, un viņš pat kaut kā slīp, varbūt tagad sanāca izpūtēs un vairs nevarēja viņš uzlikt. Nu, mums arī, ja būtu padaudījuši rāmuru, viņš pielocījuši un būtu uzlikuši arī pavnu apakaļ. A kas tev tas pa ķīķeri tur rokā? Nu, ziniet, šitas ir laks krās mērītājs, kur pārējot, pārbaudot mašīnu pa riņķi, zināms, ka horizontālās daļas, kur laks putekļi sēžās, tiem ir vienmēr vairāk. Liekot dažādos punktos, mēs varam redzēt, ja lakas krās mērītājs atšķirās virs 200, tad zināms, ka tā detaļa ir noteikti pārlakot vai pārkrāsot. Ar šito lakas krās mērītāju mēs ļoti precīzi varam pateikt, kuras vietas ir špaktelēts, cik tur ir špaktelis biesis un tā tālāk. Lūk, šeit ir 161, šeit ir 164, šitien ir 173, šitien ir 185. Šitas spāns ir 122. Jā, es teicu, ka horizontālās detaļas sanāka lielāka putekļu skaita. 159. Neticēs jau neviens ieraugot šādu mašīnu, kad ir viņas. Saki, kur tu tādu dabūji? Es mediju meklējot šādas konkrētas eksemplārs. Un arī šobrīd man ir kolekcija, un šis nav vienīgais tāds eksemplārs. Man likās, ka ir iespēja pa trešdaļas cenu nopirkt gandrīz jaunu versiju. Acīm redzot, šī mašīna arī nebūs tādā ikdienas lietošanai. Īstībā es esmu viens no tiem cilvēkiem, kad cenšas ikdienā darīt to, kas man patīk. Un arī mašīnas es nepērku, tāpēc, ka ir lēts un labs piedāvājums, un draugs un kaimiņš pārdod, bet es to pērku. Tad, ja man tiešām patīk un uz cenu, es skatos kā uz otrreizējo un trešreizējo faktoru. Paradoksālākais ir tas, ka nopērkot tādu lietu, kas man patīk, un pa ļoti jau lielu cenu, vienmēr izrādās kāds, kuram viņa patīk vēl vairāk, un viņš ir gatavs samaksāt vēl vairāk. Un tur ir vislēpjas tas noslēgums, ko cilvēkiem stāst, kad, dariet to, kas jums patīk, un jums būsiet laimīgi un arī nopelnīsiet. Un tas reāli dzīvē arī strādā. Man kolēģis mašīnu sabildēja. Mēs tur noskaidrosim, kādu ciparu mēs liekam laukā, un mēs viņu laidīsim tālāk atpakaļ. Nu, nav zināms, ka mēs izdosim nopērdot viņu atpakaļ uz Vāciju, bet ka tā būs kāda cita valsts. Mēs viņu uzliksim uz mūsu paplātes. Ar mūsu imidžu mēs mēģināsim viņai atrast nākošo pircēju kādā citā valstī. Šaubos, ka tas būs šeit. Mūsu neiztrukstošā tradīcija. Laimīgu ceļu. Es gan zinu, ka šī mašīna trēler tiks vēsta tālāk un diez vai tu sēdies pats pie stūras. Lai veicās ar darījumu pirmo pusi, tā ir noslēgusies. Lai veicās ar darījumu otro pusi. Paldies. Cečamies. Jā, paldies.